Es sveicināts My Perfect Dog podkāstā. Šajā reizē mēs runāsim par tēmu suns un bērns. Par to, kā sagatavoties mums, kā sagatavot suni tajā brīdī, kad ir paredzēta bērna ienākšana ģimenē. Jo tās ir lielas pārmaiņas mums pašiem cilvēkiem, bet tās ir patiesībā arī diezgan lielas pārmaiņas sunim. Un tas mums ir jāņem vērā, un īstenībā ir ļoti daudz dažādi tādi forši priekšnoteikumi un vērtīgi priekšnoteikumi, kas mums ir jāņem vērā, lai suņa un bērna kopdzīve būtu veiksmīga. Un arī mums pašiem būtu mierīgs prāts un sirds un miers mājās. Šajā podkāstā ar tevi būšu es, Līga Zvirgzdiņa-Grebina, suņu un saimnieku skolas My Perfect Dog vadītāja un suņu uzvedības speciāliste. Un es, Lijāna Bērziņa, apmācību trenere un suņu uzvedības speciāliste, arī skoliņā My Perfect Dog. Kā jau Līga minēja, ir gaidāms lielas pārmaiņas. Pirmkārt, jau arī mums pašiem mainīsies mūsu pašu rutīnas, mūsu pašu dzīves ritms, kļūs mazliet trauksmaināks, protams, ar daudz jaukām pārmaiņām, bet arī ar daudz nezināmo. Un tieši tāpat kā mums priekšā ir daudz kas nezināms, arī mūsu sunim šī pieredze ir kaut kas pilnīgi jauns, tādēļ mums ir jāsāk palīdzēt sunim gatavoties. Un pats pirmais, par ko varam padomāt, ir izmaiņas mūsu tādās ikdienas rutīnās. Un patiesībā jau sunim vairākas reizes ir jāpielāgojas šīm rutīnu maiņām, jo sievietei tuvojoties šim bērniņa piedzimšanas brīdim, mēs dodamies prom no darba un sākam gatavoties bērniņa ienākšanai mājās. Tātad mēs visu laiku esam mājās. Mums jau ir viena rutīna maiņa, vai ne? Suns mazliet pierod pie tā, ka tagad tu te esi un ir tāds zelta periods, kad mēs varam doties pastaigās un ilgi gulēt un viss ir priecīgi un laimīgi. Un tad bērniņš ienāk ģimenē un pēkšņi tas viss tiek kā ar nazi nogriezts, vai ne? Un pēkšņi tev nav laika, tavas rūpes ir kaut kur citur un tu esi palikusi, visa ģimene ir palikuši tādi trauksmaināki. Tādēļ, domājot par suni, es teiktu, ka jau šajā brīdī, par laimi, mums ir diezgan daudz laika, lai gatavotos, un jau šajā pirmajā brīdī, kad mēs jau paliekam mājās ar suni, es būšu tā riebīgā, bet es teikšu, varbūt nekāp tādā pavisam suņa zelta laikmetā, kad mēs visu laiku pavadām ar suni kopā, un ir šīs garās pastaigas un ilgās gulēšanas. Es teiktu, ka šeit jau var sākt trenēties un mazliet mācīties, un pamainīt to rutīnu visu laiku neveltot, lai cik briesmīgi tas neizklausītos, bet visu laiku neveltot sunim, tīri domājot uz priekšu, ka tā nebūs visu laiku, un tas laika periods būs diezgan tāds īs. Vai tu piekritīsi šim? Jā, tas ir pavisam noteikti tas periods tieši pirms bērniņa ienākšanas ģimenē ir tas periods, kur mums ir jāsāk jau laicīgi izveidot jauns ritms sunim, un tam ritmam ir jābūt nevis man tagad ir brīvāks ritmam, bet tam ritmam jābūt kāds tas ritms būs tad, kad tas mazulis jau būs mājās. Lai arī nav tā, ka suns saslēdz tā, kaut kas jauns uzradās, un ar to ir saistīts viss kaut kas man negatīvs. Piemēram, man mazākas pastaigas, man mazāk uzmanība no saimnieces, man mazāk tas, iespējams nebūs mazāk, vai ne? Iespējams jūs cerams. Jā, un cerams. Tāpēc tas viss ir tiešām par tādu veiksmīgu menedžmentu un citu cilvēku iesaistīšanu, lai mēs nodrošinātu visiem visu dabiskās pamatvajadzības, bet jebkurā gadījumā būsim reālisti un sagatavosim suņus jau tam, ka būs pārmaiņas, būs kaut kādi trokšņi citādāki, vai ne? Arī uz to mums ir jāskatās, ka arī tas ir tas, kas jāsagatavo. Es atceros, ka man jaunākais suns patiesībā bija diezgan šokēts un ļoti sastresojies par to, ka man meita tajā mazuļa vecumā raudāja, jo tā raudāšana tāda ļoti dīvaina bija. Viņa to nebija baigi pirms tam dzirdējusi. Es redzēju, ka katru reizi viņa ir tādā ļoti lielā stresā, un tad es līdz ar to ar mazuli gāju uz citām istabām, lai es nebūtu pie viņas, lai viņai nav jājūtās tā, ka kas tagad notiek, kas mums barā kaut kas brūk un jūk, vai ne? Vecākajai pašai ir bijuši kucēni, viņa bišķiņ vairāk adaptējās. Viņa tā kā saprata, this is good, jūtu līdzi, vai ne? Bet jaunākai tas bija ļoti liels šoks, līdz ar to ir forši patiesībā. No pieredzes tagad varu teikt, kā būtu bijis foršāk, ja es viņu laicīgi jau būtu sagatavojusi,
ka tādas raudāšanas būs skaļākas, klusākas, ko mēs ļoti forši varam ieslēgt YouTube. Tagad, man liekas, YouTube ir sagatavoti visdažādākie trokšņi un skaņas veidi, lai mēs reāli adaptētu suni šim procesam, vai ne? Tāpat arī patiesībā tādai vides maiņai, ka būs konkrēti kaut kādi jauni objekti mājās, būs kaut kādas gultiņas, kur varbūt nevarēs kāpt, būs paklājiņi, kur varbūt nevarēs kāpt, jo tur mazulis gulēs vai ne, lai suns neuzkāptu labu gribot virsū. Ja? Jo tas, ka suns ir mīļš, jauks, superīgs, nenozīmē, ka viņš apzinās to, ka viņš var tiešām saskrāpēt to kaut vai bērnu. Vai ne? Tieši tā. Jā. Viņš to neapzinās. Viņš gribēs, pieiet, palaizīt un netīšām uzkāps virsū. Līdz ar to ir jānosprauž arī tās robežas, ka būs kaut kādas tagad jaunas vietas, tepiķīši, kur, piemēram, nedrīkst iet. Un visforšāk to ir iemācīt patiesībā pirms tam, nevis tad, kad jūs būsiet jau ar mazuli uz rokām. Stresā, jā, kaut ko jau būsiet tā kā man tagad te visu samanedžēties, un es tagad gribu beidzot nolikt, un mazo noliku, tik būs, un tagad suns man nāk klāt, un tur mēģina bāzties virsū, vai ne? Un tad es palieku stresaināk, jo tas ir dubults menedžments. Tad, kad jums vēl mazulis nav, jums ir viens menedžments, kas ir jāiemāca, vai ne? Tas ir krietni vienkāršāk no jūsu skatu punkta. Jā, man savukārt klausoties atkal sieviešu šos te kursus, vairākus, kad biju stāvoklī, klausījos, man patīk domāt par to, ka māte daba jau mūsu sievietes gatavo arī šīm te rutīnu izmaiņām, vai ne? Mēs pēdējos mēnešos sliktāk guļam, mums biežāk ir jāceļās iet uz tualeti, mēs paliekam lielākas un lēnākas. Tātad pati daba mūs jau mazliet piebremzē, vai ne? Un es atkal šo izmantoju savā labā. Un to es darīju tādā veidā, ka naktīs, tad, kad es pa tām 5 reizēm gāju uz tualeti, es domāju, bet tad, kad mazulis ienāks ģimenē, es šādi iespējams naktīs arī staigāšu ar viņu apkārt. Interesanti, ko mans suns darīs tad, kad es tā staigāšu. Un tā arī bija, tad, kad es gāju uz tualeti, es katru reizi gāju tādu aplīti pa visu dzīvokli un paskatījos, ko viņš dara. Jo viņš taču ir pieradis, ka mēs guļam. Jā. Naktīs neviens nestaigā apkārt. Un tad tās reizes, kad es gāju uz tualeti, skatījos. Un pirmās reizes mēs tiešām taisījām kā tādu treniņu, jo pirmās reizes viņš katru reizi cēlās un nāca līdzi, kas notiek, kāpēc tu pēkšņi esi augšā kaut kur jāiet. Viņš nāca līdzi, un tad mēs strādājām vairāk uz to, lai viņš paliktu savā vietiņā un pakāpeniski arī pierastu pie tā, ka šādi es staigāšu apkārt arī ar mazuli. Un tieši tā tas arī bija, tad, kad bērniņš ienāca ģimenē. Tāpat arī šī lēnāka mūsu pārvietošanās. Tas ir laiks, kad mūsu suns var sākt pierast, ka arī pastaigas paliks lēnākas, jo mēs staigāsim ar ratiņiem un bērniņu, un iespējams es vairs katrā pļavā iebrist tev līdzi nevarēšu, un tik ātri iet arī nevarēšu. Tādēļ šis ir labs laiks jau pirms bērniņš ir ienācis ģimenē. Tas tiešām ir labs laiks, lai mēs gatavotos tā uz priekšu domājot. Tāpat šīs dažādas smaržas, ja ir kāda ģimene, kurai ir bērniņš mājās, jūs varat pamēģināt paņemt kādu lietiņu no tām mājām ar to bērniņu smaržu, ienest mājās vai pilno pamperi, jo es atceros, ka mans suns bija ārkārtīgi ieinteresēts, kas tad ir tur iekšā tajā iesaiņojumā. Un mums bija tā pamperīšu miskaste uz zemes, un viņš visu laiku centās tajā miskastē līst, par ko es arī nebiju domājusi, ka viņš to vispār darīs, jo viņi nekad nav interesējis, kas ir mūsu atkritumu grozā. Bet šī smaka smarža bija ārkārtīgi interesanta. Tādēļ, ja ir iespēja, nekas no šī visa jau nav obligāts. Vai ne? Mums jau nevajag katru drēbīti tagad rādīt sunim un dot sunim. Un iespējams būs suņi, kas tiešām būs ārkārtīgi stabili un mierīgi par visām pārmaiņām, un viņus nekas neinteresēs. Bet ir suņi, kas var satraukties no katras jaunās lietas. Tādēļ es uzskatu, ka ja mums ir iespēja, ja mums ir laiks un mums ir vēlme, kādēļ nepalīdzēt savam sunim? Mēs taču paši arī gatavojamies, jo ja mums, inteliģentām, attīstītām būtnēm, šis viss ir jauns un mēs ejam kursus un gatavojamies, tad kādēļ nepalīdzēt sunim, kurš pilnīgi nesaprot, kas notiek? Vai ne? Jā. Un par tām pastaigām arī patiesībā ne tikai pie paša tempa, bet arī pie pašas pastaigas kopā ar ratiņiem droši vien. Ir jāpieradina, un es atceros arī, kā tu mums sūtīji video, kā tu jau laicīgi gatavoji zevi tam, ka viņam būs jāstaigā pie tiem ratiņiem, kamēr mazulis vēl nav piedzimis, jo atkal, tad, kad tu jau esi ar to mazuli, tu esi noņēmies, tad viņu sapakot un salikt, un tad tu gribi iet, un tad suns tur sāk pa ratiņiem vienkārši kaut kur mesties pa vidu un vēl kaut kur,
Jo es zinu, ka Fonda bija tāda, kurai viņai netraucēja. Viņai uzbrauc tie ratiņi, nekas uzbrauc, ja viņi turpina iet tā kā tāds tanks vienkārši, vai ne? Un tad arī ir tā, ka ir forši, ka tomēr ir kaut kāda skaņa, kas iedod bišķiņu norādi, piemēram, ja, lai bišķiņu pamaina virzienu vai paskatās, lai sunim ir šis pieredums, ka rati ir rati, un es varu mierīgi tiešām tajā brīdī, ka es eju ar to suni un mazulī pastaigāties ar tiem, ka es varu vienkārši tajā brīdī jau baudīt to pastaigu, nevis tajā brīdī sākt trenēt vēl suni. Ja? Jo tajā brīdī iespējams jūs būsiet tiešām jau sagurušāks, iespējams ne, arī mēs neviens nezinām, bet iespējams tu vienkārši tiešām gribēsi iziet un baudīt pastaigu, nevis trenēt tajā brīdī savu suni, vai ne? Tā kā tas arī noteikti. No tādām lietām es teiktu, ka rati noteikti ir svarīgākais, ar ko būtu jāiepazīstina suni viennozīmīgi. Jā. Un tad jau mēs nonākam pie tām pirmajām dienām kopā, vai ne, ar mazuli. Un tad pavisam noteikti es arī atceros tieši to, ka mēs vedām kaut kādas drēbītes. Jā, vīrs brauc ik pa brīdim pie suņiem, iziet pastaigāties ar viņiem, un tad pie reizes aizvedā jaundzimušā mazaļa kaut kādu to smaržiņu, vai ne? Tas ir tas, ko mēs varam preventīvi darīt, bet arī nav tik būtiski. Bet patiesībā tās pirmās dienas, tas pirmais moments patiesībā kopā būtu tas svarīgākais. Un te ir kaut kādas tās lietas, kur ir mīti un realitāte, kā vajadzētu darīt. Un tas droši vien būtu tas, ko būtu obligāti jāpārunā. Un tā ir lieta, kur bieži vien mēs vai nu par strauju kaut ko izdarām, vai nu tieši par baidamies par daudz. Jā, te arī man ir bijusi pieredze ar klientiem, kas tieši ļoti baidās no tās pirmās pieredzes sunim un bērnam kopā. Un attiecīgi arī, labāk safe than sorry, vai ne? Jā. Bet tomēr tas tik un tā iedod kaut kādu tādu stresu pašiem vecākiem par to, ka tu līdz galam nejūties droši ar to mazuli būt ar to suni, vai ne? Un tāpēc tā pirmā būšana kopā ir tiešām tā svarīgākā, kā tad mēs rīkojamies, kad mēs atbraucam ar to mazuli mājās, un tur ir tas suns, kas mums būtu jādara, ja? Tas mīts ir, ka mums obligāti tagad ir jāliek sunim iet un ostīt tas bērns, un obligāti jārāda tas bērns, un jāiet jābāžās virsū, tur nezinu to bērnu, vai ne? Tas nav tas, ko mēs darām. Mēs pirmkārt atceramies, ka tad, kad mēs atnākam mājās, mēs neesam bijuši kaut kādas vairākas dienas, un visdrīzāk grib satikt jūs un papriecāties par jums, nevis uzreiz satikt to bērnu, vai ne? Atceros, ka mēs ar vīru tā arī darījām, mazo mēs bijām nolikuši tajā brīdī čučēja, bijām citā istabā nolikuši čučēt, aizgājām sasveicināties ar suņiem, lai viņas vienkārši ar visu prieku, emociju sapriecāties, sasveicināties ar mums, nomierināties, atslābināties, un tad mēs tikai paši gājām pie mazuļa, bet viņas vēl tajā brīdī arī tur nelaidām, un tad vērām tās durvis vaļā, bet arī mazulis bija vai nu gultiņā, vai nu pie mums, bet mēs nekādā veidā nelikām obligāti iet ostīt, nebāzāmies paši klāt ar to bērnu, vai ne? Ja viņas bija gatavas pienākt, paskatīties no tāluma, kas tev tur ir, viņas to izdarīja, bet mēs neiedavām nekādu tādu obligātu vajadzību iziet uz kontaktu. Tagad tieši reku pieliec burniņu pie tā mazulīša un paosti viņu, vai ne? Tas nav tas obligātākais. Sunim ir vienkārši jāpierod, ka reku ir tas kaut kas jaunais, tā jaunā dzīvā būtne, kaut kādu to savu smaržu, ko viņi īstenībā jau jūt ļoti labi un tālu, vai ne? Suņiem ir ļoti laba, spēcīga oža, un viņiem nav obligāti pēc tas mazulīts jāpiebāž uzreiz klāt, vai ne? Tas būtu tāds pirmais, ko es gribētu teikt. Varbūt tev šeit ir ko piebilst. Jā, man šis liekas tāds ļoti svarīgs punkts, un man ir ļoti žēl jaunos vecākus suņu saimnieku šajā situācijā, jo es arī ļoti jūtu, ka cilvēkiem ir uzlikts tāds sloks pilnīgi par šo pirmo tikšanos, un es nezinu, man liekas, Instagrams te mums ir sabojājis dzīvi ar saviem skaistajiem video, cik tas suns ir tāds pielaizīts, mēs to valodu varētu iztūkot ļoti skaļi un skaidri. Tur mēs neietrināsimies, jā, bet tie video, ka tas suns viss tāds pielaizīts lēnām tuvojas tam bērniņam un nezinu, kā viņam tur būt. Un atkal vecāki tieši tāpat neveikli stāv, nesaprot, kurā brīdī man jārauj nost vai jālic virsū. Tādēļ man ļoti patika viss, ko Līga teica, es pilnīgi piekritīšu, un es tiešām gribu jums arī noņemt šo slogu, ka pilnīgi nekas slikts nenotiks, ja jūs neiepazīstināsiet suni ar mazulīti. Un nedomājiet, ka jūsu suns nepamanīs
kaut kas jauns ir atnācis mājās. Tā kā Līga minēja, viņi iespējams pamanīja jau, kad jūs nogriezāties piemājas celiņā. Ja? Un, tieši vēl gribu piebilst, ka jā, mēs varam pirmie satikties ar suni. Mēs tieši tā kā Līga minēja, neesam suni satikuši kādu laiku, un kāds suns iespējams būs ārkārtīgi priecīgs un jau laiks virsū. Tādēļ mēs bērniņu varam, viens vecāks paliek automašīnā ar bērniņu krēstiņā, otrs iziet ārā, sagaida, sasveicinās. Ja, piemēram, suņi ir atstāti kādam uz pieskatīšanu, un mēs dodamies pakaļ suņiem. Mēs sasveicinamies pa vienam, un tad mēs mierīgi visi ejam mājās, kur iespējams suns, tad viņš tiešām varbūt nemaz nepamanīs, ka kaut kas man tur nāk līdzi, jo es satiku savus cilvēkus un nāku mājās. Un tad pakāpeniski tieši tā mēs tiešām neuzspiežam šo te komunikāciju. Ļaujam sunim saprast, kas tas vispār ir un kā es pats gribu tam pietuvoties. Un tad jau mēs skatāmies, vai ceļam augstāk, vai turam rokās, vai liekam gultiņā. Ja? Bet ļaujam sunim tomēr mazliet izlemt, kā es pats gribu šai situācijai pieiet. Protams, saglabājot drošību, jo viss, kas ir saistībā ar bērnu un suni, man arī kā mammai ārkārtīgi svarīga bija drošība, un tas, ko es biju dzirdējusi vienā ārzemju lekcijā, ka bieži vien tieši bērnam ienākot ģimenē, cilvēki pirmo reizi uz savu sunu skatās kā uz dzīvnieku. Un man likās, nē, man taču arī mans suns ir kā bērniņš. Un viņš nav lielas mēra suns, bet es zinu, ka viņš ir ļoti ļoti ar ķermeni komunicē un paliek tāds reizēm nevaldāms askustības. Jā, tieši tā. Un tieši to es piedzīvoju, kad bērniņu atvedām mājās. Man likās, Dievs, viņš viņu apēdīs. Jo tā kā tās domas pilnīgi mainās, jo hormoni, bezmiegs, tātad šis te miega trūkums, mēs arī funkcionējam mazliet savādāk, domājam mazliet savādāk, un man ir ieslēgušies pilnīgi citi jauni, man nepazīstami instinkti, un man tieši tā likās ārprāts, kā tagad. Un tas viss, ko es mācu citiem un par ko es pati biju domājusi jau gaidību laikā, tas viss man tā sazemēja un lika atcerēties tā. Tagad mēs tā lēnām mierīgi iesim visam cauri. Un tad jau tālāk sakoja šīs te jaunās rutīnas un iepriekš mācītais. Un ļoti palīdzēja uzmanības pievēršana sunim. Jo tas bija tas, kas tiešām pirmais aizmirsās mūsu jaunajā ikdienā, jo visas rūpes ir tam mazajam, gan mammai, gan tētim, tas fokus pāriet uz bērniņu, un tās parastās ierastās rutīnas viņas tiešām kaut kur ir aizpeldējušas, viss ir savādāk, bet tāda apzināta pievēršanās, apzināta uzmanības pievēršana sunim, lēnītēm sagatavot viņam maltīti, pastāvēt blakus, kamēr viņš pēd, pasēdēt blakus, kamēr viņš guļ savā vietiņā, doties pastaigā, kaut vai uz 10 minūtēm laukā, bet tas bija tas, kas palīdzēja mums pārdzīvot to sākuma posmu, jo arī mammai tas ir vajadzīgs. Jā, viens ir suns, bet tiešām arī vecākiem nodara šī te pieslēgšanās kaut kam citam, citādi var būt viss par daudz, vai ne? Jā, tas ir tiešām ļoti būtiski, un arī te atkal ir tiešām jāatgādina, ka mēģināt prasīt arī palīdzību. Ja jūs esat divi cilvēki, tad noteikti mēģināt sadalīt, kurš ir bērnu, kurš ir suni. Vai ne? Ja vajag vēl palīdzību no malas, jo, piemēram, vīrs, piemēram, ir darbos ļoti arī daudz, vai ne? Tad mēģinām atrast vēl varbūt kādu aukli vai kādu radu draugu kaimiņu, kas ir gatavs iesaistīties un piepalīdzēt, jo man liekas, ka pārsvarā jau ir tā, kad draugi kaut vai, es atceros, man rakstīja, ja tev vajag tur ēst, sagatavot, atvest, vai ne, es tev atvedīšu, tad jūs varat arī izmantot šo te palīdzību tīri kaut kādās situācijās arī, ja liekas, ka, nezinu, kādam varbūt tās vajadzētu atnākt un kaut vai vienkārši pabūt ar jūsu suni kopā, ja kaut vai jūsu klātbūtnē, ja. Bet noteikti nebaidieties, nekautrējieties prasīt palīdzību no malas, lai būtu šajā menedžmentā bērns suns, vai ne? Lai būtu tā pietiekamības sajūta visiem, gan bērnam, gan sunim, gan arī jums pašām priekš sevis, vai ne? Un tas ir tiešām tāds būtiskākais šajā pašā pirmajā laikā kopā, kamēr jau kaut kādi varbūt
tādi rituāliņi jau izveidojas ikdienā. Kaut gan arī ar to mazulī pirmajā gadā ir tik daudz ļoti pārmaiņas, tā kā tu pierodi pie vienas rutīnas un sāks jau nākamā rutīna, un tad tu pierodi pie tās rutīnas un sāks jau atkal nākamā rutīna, vai ne? Tā kā te atkal stāsts par tādu fleksibilitāti ir un spēju mums arī patiesībā varbūt jau sagatavot mājās kaut kādas šīs te tā saucamās soft cards, vai ne, ko es varētu piedāvāt sunim kā aktivitāti, ja tiešām pamainās mana mazuļā rituāls un nesanāk tā kā iepriekš. Ja bija parasti mēs šajā laikā jau varbūt devāmies ārā pastaigāties, un tagad nebūs. Vienkārši nebūs. Neizskatās, ka mēs to varam izdarīt, vai ne? Sagatavojam šīs kaut kādus palīgus, pasīvās aktivitātes, ostīšanās paklājiņu, graušanas opcijas, laizīšanas kaut kādas opcijas, plosīšanas, visādi lietu bardaki. Patiesībā Facebookā var ierakstīt Enriched Environment, atradīsies grupa For Dogs, un atradīsies grupas, kur ir vienkārši tik daudz foršu ideju, ko iedot sunim, lai sunim būtu sajūta, mana saimniece mani redz, dzird, man nodrošina foršas lietas, bet redz, saimniecei patiesībā ir laiks būt ar mazulu un ar sevi, un nav baigi daudz nemaz jāiesaistās tajās aktivitātēs, vai ne? Bet to mazo efortu mēs esam ielikuši, un suns to būs jau novērtējis, vai ne, tajās pārmaiņās, kas ir ļoti būtiski. Šīs te pasīvās aktivitātes, tā saucamās, tiešām var palīdzēt mums visā šajā periodā, lai laimīgi esam gan mēs, gan arī suns. Patiesībā interesants fakts par šo puzles, suņu puzles, ko mēs tagad redzam zooveikalos, kur ir jāstumj kāds gabaliņš, lai dabūtu gardumiņu, kas tur ir paslēpts. Šīs te puzles izdomāja sieviete, kura bija stāvoklī ar dvīnīšiem. Jā, un viņa bija mājās ar dvīnīšiem, viņai bija divi suņi, 2 bērni. Un bija šīs reizes, kad viņa netika pastaigās. Un tieši tā viņa sāka veidot sākumā pati visādi šīs aktivitātes, ko suņiem piedāvā tajās dienās, kad viņi netiek laukā un kad viņi netiek galā. Un tad, tā viņai radās šī ideja par visām šīm suņu puzlēm. Tā kā tieši tā tas radās. Superīgi. Tieši tik praktiski tas radās, un tāpēc to arī izmantojam. Galvenais ir tiešām zināt mums tās mūsu opcijas un iespējas, vai ne? Un vai nu prasīt palīdzību no malas, vai nu, nav iespējama palīdzība no malas, fine, mums ir sagatavotas visdažādākās opcijas, saldētavā jau salikti visādi kongi sasaldēti. Papildinām krājumus. Es šo saucu par papildinām krājumus, un te mēs gan savu telefonu sarakstu, kontaktu sarakstu varam papildināt ar iespējām, kurš man palīdzēs, ja būs šīs SOS dienas. Tāpat kā Līga teica, papildinām saldētavu ar ēdieniem sev un papildinām krājumus sunim, jo šīs pasīvās aktivitātes var ļoti, ļoti noderēt dienās, kad viss neiet pēc tā jūsu jaunizdomātā plāna, jo būsim godīgi ar bērniņu ienākšanu ģimenē, kas vispār iet pēc plāna. Jā, vai ne? Tāpēc tas, pie kā būtu vērts arī pieturēties un kam vajadzētu iet pēc plāna, ir noteikumi, kas varētu mainīties mājās, vai ne? Piemēram, ja esat izdomājuši, ka vairs suns nedrīkstēs kāpt gultā, tad laicīgi būtu jāsāk suns mācīt pie tā, ka viņš vairs nedrīkstēs kāpt gultā, vai kādu citu noteikumu, kas tev varētu nākt prātā, piemēram. Tas būtu viens no tiem, ja suns ir pirms tam tur bijis, un tad jūs izlemjat, ka vairs nevarēs. Tas nav viennozīmīgi, tas nenozīmē, ka tagad visiem tā tas ir jādara un jāmāca, vai ne? Bet, nu jūs to izlemjat. Bet tikpat labi ir ļoti daudz šīs citas lietas, vai ne, kam sagatavoties un ko mācīt sunim. Jo viens ir tas pats pirmais periods, kad mazulis ir tiešām pavisam mazulis, kurš tikai par rokām gultiņu, vai ne, un īsti nekustās. Nākamais jau tas posms, kad beidzot suns būs pieredze, mums tur ir tāda dzīva būtne, pie kuras es pierodu, viņa tur ik pa brīdim paraud, kaut ko tur pakustinās, bet, baigais drauds nav, vai ne? Suņi ļoti ātri sapratīs, ka nav nekāds baigais drauds. It īpaši saimniece vai arī saimnieks, vai ne, esot ar mazuli, tomēr arī parādīs, ka es varu arī tevi pamīļot un ka tas nav kaut kāds baigais sliktais konkurents, tad īstenībā nekāda slikta asociācija jau tur sunim nesaslēgsies, vai ne? Bet tad tas nākamais pārējais posms ir tad, kad mēs jau sākam vairāk likt to mazuli uz zemes, un kad mazulis sāk jau vēl vairāk kustēties un mēģināt ķert ar rokām un kaut kur šļūkt, vai ne? Un tad, protams, kā pašam mazulim, arī tas suns varētu šķist interesanti. Un te ir līdz ar to ļoti svarīgi
pārdomāt šīs lietas un konkrētus kaut kādus noteikumus, kurus mēs arī mēģinām īstenot abos virzienos. Gan mācīt sunim, ka viņam ir, piemēram, kā jau mēs iepriekš pašā sākumiņā arī minējām, ja, par tiem paklājiņiem, ka tā ir vieta, kur mēs neejam. Ka tās mantiņas, kas tur stāv uz tā paklājiņa, piemēram, kas ir domātas mazulim, mēs neņemam, ja, ka viņam ir savs mantu grozs, kur iet un ņemt mantas, ja gribas, bet šīs te mantas, kas ir uz konkrētā paklājitnē, tās nav suņa ņemamās mantas, vai ne? Un tāpat patiesībā tā apmācība arī iet otrā virzienā, un te es vienmēr saku, ka mēs varam mazuli mācīt jau no pašām pirmajām dienām, vai ne, tajā brīdī, kad ir īpaši jau viņš sāk dzīvoties pa zemi, visur skatās apkārt un sāk mēģināt darīt to, ko mēs darām. Tas ir brīdis, kad mēs varam mazuli arī mācīt. Līdz ar to tie noteikumi un robežas iet abos virzienos. Ne tikai mēs prasam visu kaut ko no suņa, bet mēs prasam arī diezgan daudz no mazuļa. Un te nav tāds, ne, viņš vēl nav gana pieaudzis, vai ne? Jo vienā brīdī mēs tiešām varam attapties pie tā, ka jau beigās mums ir pieaudzis bērns, kuram vienkārši nav nekādas robežas un noteikumi un cieņas pret suni, jo mēs visu laiku esam gaidījuši kaut kādu to mistisko vecumu, kurš būs tas īstais, vai ne? Un viņš nav. Mana pieredze, Lianas pieredze liecina, ka mēs ļoti labi varam mazuli tiešām jau pirmajā gadā sākt mācīt, kas ir jā, kas ir ne, un tas ir pēc mūsu pirmkārt pašu darbībām, vai ne? Mazuļi mūs skatās un pēta, un tas ir tas, kā mēs varam kaut kādas šīs robežas nospraust un parādīt un noteikumus parādīt, vai ne? Tad, kad mazulis mēģina kaut kur līst pie suņiem, vai ne, mēs dodam kaut kādas arī citas kaut kādas šīs te aktivitātes mazulim, vai mēs varam pieiet pie suņa, bet mēs painformējam suni par to, vēlams mēs piesaucam suni pie sevis, ja? Nevis, ka bērnam mācam rāpot pie suņa uz viņu vietiņu, ja? Jo es teiktu, ka nevienam, man liekas, arī mums pašiem cilvēkiem, ja mēs tā padomājam, nevienam, es nezināšu, man liekas, nevienu, kas būs tāds, jā, man nenormāli patīk, ka mani pamodina. Es gulēju, un man vienkārši sāka bāzties virsū, un šis nenormāli patīk, vai ne? Es esmu tas cilvēks. Un tā kā, man liekas, neviens tāds nav, līdz ar to, kāpēc mums būtu jāpieņem, ka suņiem tas ļoti patīk. Nevienam tas nepatīk. Jā, protams, ka mums nedrīkst suns tajā brīdī brukt virsū un vēl kaut ko darīt. Pats par sevi saprotams. Bet vai tas ir komfortabli un patīkami? Nē, tas nav. Kāpēc, lai tas būtu? Viņi guļ savā vietiņā, viņi nevienu netraucē. Viņi neprasīja, ka tas bērns šobrīd pie viņiem bāžās. Viņi vispār to bērnu neprasīja. Vai ne? Godīgi, jā, kas ir tikai godīgi. Līdz ar to mums ir ļoti svarīgi saprast to, ka mēs pirmkārt mācām bišķiņu robežas jau no sākta gala arī mazulim, ka ne, mēs uz vietiņām nelienam. Ja mēs gribam komunicēt, ja mēs redzam, ka mazulis grib komunicēt, pasaucam suni. Ja suns nāk, super, ja suns nenāk, tad viņš negrib. Un tā nav suņa atbildība tagad izklaidēt jūsu mazuli. Tā tas pavisam noteikti nav. Mēs pārvirzam mazulis citām foršām aktivitātēm, vai ne? Bet tad, kad suns būs gatavs, tad mēs rādīsim mazulim, kā mēs pai, vai ne? Nevis ķeramies un ķeramies, vai ne? Kas arī ir nepatīkami. Un, protams, atkal, jā, sunim ir jāspēj tas viss izturēt, un te būtu tas varbūt vēl viens treniņš, ko mēs varētu jau preventīvi sākt mācīt, vai ne sunim, ka visādas šīs darbības ap viņa ķermeni ir ok, ja? Jo ja jūs līdz šim to neesat darījuši, esat tikai glaudījuši vai kasījuši konkrētā vietiņā, bet pēkšņi parādīsies kaut kāds ķēriens no maza bērna, vai ne, tas var būt satraucoši sunim, un pārsvarā jau, suns, ja ir mierīgs, tad viņš nenoreaģēs uz to. Bet arī, lai viņam tas nav tomēr kaut kas, kas papildus rada kaut kādu negatīvu asociāciju ar bērnu vai stresu mājoklī, kas vairs nevar normāli atslābināties un justies savā mājoklī, jo visu laiku kāds mani kaut kur saķer asti, saķer ausis, ja maniem suņiem, piemēram, tur garas ausis, tur sāk ķert vai ne, lai tā nebūtu, tad mēs mācam konkrēti bērniņam arī pai. Savukārt sunim mēs pieredinam, ka visādas šīs te grabstīšanās arī ir ok, un tajā brīdī mēs varam dot sunim, piemēram, kaut kādu ostīšanās paklājiņu vai gardumus vai laizīšanas aktivitāti, un tikmēr sunim šīs te, manipulācijas, tā teikt, pieredināt, lai arī viņi tam ir gatavi. Bet apmācība notiek abos virzienos, un pie tā mēs vienmēr stingri pieturamies, lai mēs neuzliktu visu tagad atbildību sunim. Tev viss šis ir jāiztur, jo vienkārši jāiztur. Jā, tev vienkārši ir jāiztur, vai ne?
jā, viņam ir jāiztur, bet arī bērnam ir savi noteikumi, kas viņam ir jāiemācās, lai viņš augtu cieņpilnās attiecībās ar suni. Jā, es pat teiktu, ka te apmācība strādā pat visos 4 virzienos, jo ļoti iespējams, ka arī mums pašiem ir kaut kādas lietas, kas mums ir jāpamaina. It īpaši, ja mēs teiksim, esam izlēmuši, ka suns vairs nedrīkstēs kāpt gultā vai tur dīvānā, tad mums pašiem daudz vairāk laika ir jāsāk pavadīt uz zemes, lai sunim šo te vajadzību nodrošinātu būt viņa tuvumā. Ja viņš ir pieredzējis, ka mēs vienmēr dīvānā mīļojamies, tagad jūs tur sēdēsiet ar mazuli, vai varbūt mazulis tur ir uz vēdera, un es vairs tur nedrīkstu kāpt. Jā, bet tā vajadzība jau netiek nodrošināta. Tad mums pašiem ir jāsāk būt vairāk uz zemes, kas, paldies Dievam, arī ar mazuļu ienākšanu ģimenē notiek. Patiesībā jau to pirmo laiku jūs diezgan daudz arī būsiet uz tās zemes. Ja? Tā kā viens var būt ar bērnu, viens var būt ar suni, kam tā arī vajadzētu būt. Vēl ļoti svarīga lieta, ko te gribu piebilst, ka mēs varam censties jau arī no maza bērniņa pirmajām dienām, kad bērniņi sākam likt uz zemes, mēs varam censties būt starp viņiem abiem. Rādīt, ka viņiem atkal, tāpat kā ar šo pirmo iepazīšanos, nav nepieciešams šāds ciešs kontakts. Jā. Viņi pilnīgi mierīgi var dzīvot tādās diezgan paralēlās pasaulēs, kur es esmu pa vidu. Ja? Tas pirmkārt ir tāds drošības jautājums, un otrkārt radiniet. Ja? Suns ir rutīna dzīvnieks, un arī mums tās rutīnas un tādi ieradumi veidojas. Un ja es izveidoju ieradumu, ka es visu laiku jums būšu vidū, tad sunim nav šīs te vajadzības visu laiku līst klātam bērniņam. Jā. Es atceros, ka mūsu pirmais laiks tikai tā arī pagāja. Suns vienā pusē, bērns otrā pusē, es pa vidu ar grāmatu, un tā mēs arī sēdējām. Un jā, kaut kādā brīdī viņš jutās pietiekami droši, lai tur paskatītos pāri, ko tas mazais tur dara. Un tieši tādēļ pirmajā reizē, kad meita apvēlās uz vēdera un centās viņu saķert, pa vidu biju es, un es varēju to rociņu maigi paņemt, mēģināt atvērt tos pirkstiņus vaļā un rādīt, ka nē, šitā nē, šādi. Ja? Tātad pašas pirmās reizes gan sunim, gan bērniņam, kur viņam nebija tā pieredze, ka pirmajā reizē jau viņu saķers, kas ir pilnīgi normāli, ka bērniņi to dara, bet es maksimāli biju klātesoša un man izdevās noķert tās pirmās reizes, kas ir ļoti svarīgas. Tādēļ tāda būšana pa vidu un vispār jau uzraudzība. Ja? Mēs neatstājam suni ar mazu bērnu vienus pašus. Lai cik draudzīgs, lai cik mīļš, lai cik jauks būtu suns, mums nevajadzētu mazuli atstāt ar suni vienu pašu telpā. Esam tiešām klātesoši, un tas pats, ko Līga teica, par šiem jaunajiem noteikumiem arī bērniņam, kurus mēs mācām, mēs tos nemācām sēžot dīvānā un paceļot balsi. Nē, neskrien, neķer, neplēs, mēs ceļamies kājās un esam klātesoši. Mēs neuzliekam sunim to atbildību paciest un tam mazajam cilvēkam to atbildību izdomāt, ka man ir jāsadzird, man ir jāizdomā kaut kas cits, ko es varu darīt un jādara kaut kas cits. Nē, mēs esam vecāki, mēs esam atbildīgi par viņiem abiem. Tādēļ mūsu piemērs, tas, ko mēs darām, nevis tas, ko mēs izkomunicējam, uzbļaujot kādam. Jā, esam klātesoši. Jā. Jo ļoti ātri ir aiziet, ja mēs paši brīdim tur apsaucam un apļaustam gan vienu, gan otru, tad beigās bērns jau precīzi to pašu darīs. Savukārt bērns ir bērns, un suns bērnu vienmēr uztvers pilnīgi citādāk nekā viņš uztvers pieaugušo. Un tas var tikai pasliktināt viņu attiecības un kaut kādus riskus papildus radīt. Līdz ar to tas galvenais, ko gribētos tiešām izcelt, ir tātad vislabākais, ko mēs kā vecāki un suņu saimnieki varam izdarīt, ir izveidot maksimāli neitrālas attiecības sunim un bērnam. It īpaši pirmajā tajā laikā kopā, pirmajā gadā kopā, kad ir tik daudz pārmaiņas tajos bērnu augšanas attīstības periodos un posmos un visās tajās darbībās, ko viņi veic. Ja? Visi ļoti grib, lai tiešām ir šie instagramīgie stāsti par to, ka suns un bērns ir vislabākie draugi un tur guļ kopā un vēl kaut ko. Tas viss ir skaisti un labi, bet tas viens ir tas, ko mēs redzam, otrs ir, kā tas ir īstenībā. Un līdz ar to mēs varam pāriet pie tādas tiešām bišķiņa padziļinātākas arī tādas ķermeņa valodas analīzes no suņa puses, kas ir jāņem vērā. Jo jūsu suņa un bērna attiecības būs neitrālākas, jo tas būs labāk un komfortablāk sunim un vispār visiem mums iesaistītajiem. Jo patiesībā, ja mēs vērojam lielāko daļu no visiem šiem te instagramīgajiem, foršajiem, jaukajiem video, kur ir suns un bērns kopā,
tad mēs īstenībā, ja saprotam suņa ķermeņa valodu, mēs lielākajā daļā no šiem video redzam, ka suns nejūtas Mēs komfortabli. varētu veikt Jā. tādu iztirzājumu šādam Jā, video. noteikti, patiesībā. Jā. noteikti. Un to mēs darīsim. Jā. Bet, jo, protams, ka visi ļoti labi cilvēki apzinās, ka rūkšana, riešana, zobu rādīšana ir slikta. Bet sunim pirms šīm komunikācijām ir vēl tik daudz plašu ķermeņa valodas signāli, kas liecina par to, ka viņi nejūtas komfortabli. Viņiem tas vispār nebija vajadzīgs. Viņi to negrib, viņiem ir stress, viņiem nav patīkami, viņi grib aiziet no tās situācijas. Tik daudz dažādas emocijas, kas nav uzreiz izpaužamas. Ai, man viss riebjas, viss ir slikti, drausmīgi, vai ne? Bet viņi to jau izpauž. Un pusē no šiem video un kaut kādām situācijām, kuras mēs varam redzēt mājās ap suņiem un bērniem, ir, ka suns tolerē. Viņš ciešās šajā brīdī, jo viņš nav tas, kas grib tur brukt virsū un kost un vēl kaut ko, bet viņš arī nejūtās komfortabli. Bet cilvēki tikmēr priecājās, tur taisa bildītes un filmē un vēl kaut ko. Un suns tikmēr ko dara? Žāvājās. Viņš mēģina pagriezt galvu projām, viņš sāk mēģināt laizīt bērnu, kas pārsvarā ir, oh my God, dod bučiņas manam mazulim, un paskatās, kā viņš dievina manu mazuli. Nē, tas ir tā, jauki, ka tu esi atšķies no Vai manis. reizēm atkal ļoti ātri. Varbūt es novērošu, ka suns to laizīšanu veids tā pilnīgi haotiski, stresaini. Tā ir stresa laizīšana. Līdz ar to tas nav par bučiņām, kā mēs gribētu to interpretēt, vai ne? Tāpat tad, ja suns pats sev laiza degunu, ja, tas īstenībā ir ļoti tādas ātras, straujas kustības, bet arī tas liecina par to, ka suns ir jau nervos, ka viņš nejūtās diezgan komfortabli. Ja. Tātad pagriež galvu projām, vai acis projām, vai sāk pieglaust austiņas. Ja. Ka mēs redzam, ka patiesībā suns nav pilnībā atslābis. Vēl arī patiesībā elšana. Arī elšana, ja, īpaši, ja nav baigā karstā diena vai jums iekurināta, sakurināta māja vai ne, vai tikko suns ir skrējis, ja viņš ap bērnu sāk elsot, ja, tad arī tas liecina par to, ka patiesībā sunim ir kaut kāda veida stress ar bērnu. Un tāpēc mums, kā saimniekiem, kā pieaugušajiem, ir ļoti svarīgi vienmēr būt kopā, kā arī Liāna teica, vienmēr, kad suns un bērns ir vienā telpā, tad tur esam arī mēs, jeb kāds pieaugušais, kurš ir nevis tikai klātesošs fiziski, bet klātesošs ar uzmanību. Un tā arī ir tās atšķirības starp manu klātbūtni, kur es vienkārši taisu ēst un pagriežu muguru pret bērnu, un sunis vispār neredz, kas tur notiek. Bet caur manu klātbūtni, es reāli redzu suni, es redzu bērnu un es redzu, kas tur notiek. Jā. Jā. Un te arī cilvēkiem varētu rasties jautājums, bet ko tad man darīt tajos brīžos, kad es redzu, ka mans suns tiešām streso, sauksim to tā, kā tas arī ir, ka mans suns ir šajās emocijās, kad viņš ar mani runā caur šo ķermeņa valodu, un es redzu, ka viņš ir satraucies. Pirmkārt, atkal jau iejaucamies. Mēs bieži vien nepiedāvājam sunim atkāpties, ko mēs varam darīt. Okay. Esam pārāk saspīlēti, pārāk cieši, pārāk tuvu. Tu vari aiziet uz savu vietu. Es varu, vai viens vecāks vai otrs vecāks var pabūt pie tevis, pie tavas vietiņas, otrs atgriežas pie bērniņa. Vai arī, ja mums ir vajadzīga nopietnāka iejaukšanās, mēs varam organizēt to vidi tā, lai viņi nemaz tik daudz nebūtu tik cieši kopā. Sunim būtu šī iespēja pašam atkāpties vai nemaz neiet klāt kādai situācijai. Un mēs varam organizēt to vidi, kādā mēs dzīvojam. Bieži vien dzirdu no cilvēkiem, ka pārdzīvo par to, ka var nākties izmantot šīs drošības sētiņas un nodalīt suni no bērna, kas reizēm ir ārkārtīgi nepieciešama lieta. Tas ir gan drošības jautājums, gan tīri tādas emocionālās labsajūtas jautājums. Noteikti nevajadzētu suni izolēt šajās situācijās, kad jūs redzat, ka viņam ir par daudz, kad viņš ir satraucies, jūs varbūt nespējat vairs viņu nomierināt, tad varbūt varētu gribēties viņu ielikt atsevišķā istabā, kas nebūtu labākais risinājums, kas sunim pilnīgi neko neiemāca. Vienkārši izņem viņu no tās situācijas. Te mums arī jau var noderēt šī sētiņa, kad mēs atstājam sunim iespēju redzēt to, kas notiek, skatīties tādu kā bēbīšu TV pa gabalu, iespējams darīt kaut ko foršu,
tajā laikā aizstās sētiņas, atkal šīs pasīvās aktivitātes, vai ļaujam vienkārši vērot, saprotot, ka man tur nemaz nav jāiesaistās. Jā, tātad mēs esam sētiņas otrā pusē, darām savas ierastās lietas, varbūt piesēžamies tuvāk pie tās sētiņas, ja suns pārdzīvo, ka ejam pārāk tālu. Ļaujam viņam salīdzinoši būt klātesošam. Jā, un tā mēs varam organizēt to vidi, kurā mēs atrodamies. Jā. Tas ir īstenībā ļoti, ļoti svarīgi veidot šos norobežojumus vai pa istabām, vai kaut vai vienas istabas ietveros. Jā. It īpaši, ja jums ir stresaināks, nervozāks un kam prasa ilgāku laiku adaptācijā ar bērnu, vai ne? Ne visi suņi būs tiešām pilnīgi mierīgi un čilīgi. Būs tādi suņi, kuriem tas būs ļoti, ļoti liels pārdzīvojums, un mums līdz ar to tas būs īstenībā labākais, ko mēs varam izdarīt gan priekš suņa, gan priekš sevis, gan priekš bērna, ka mēs izveidojam šo norobežojumu. Un te ir tiešām stāsts par to, nevis ka mēs izolējam, bet par to, ka mēs vienkārši izveidojam drošu šo kaut kādu sētiņu vai bebīgeitiņu, ja, starp istabām, kur viņi var viens otru vērot, bet viņi ir tādā ļoti drošā menedžmentā, vai ne? Un tikmēr arī jūs, kā pieaugušie, varat veltīt laiku sev, ēst gatavošanai vai kaut kādām citām lietām, nesatraucoties par to, kas notiek jums aiz muguras, kamēr jūs neskatāties. Jā, vai tās pašas situācijas, ka, piemēram, sākas vēlāk piebarojums, un iespējams, sunim ir ārkārtīgi grūti noskatīties uz to ēdienu, kas lido zemē, jā, tad iespējams, mēs nevaram tajā laikā veikt šo treniņu, kad es menedžējos ap to ēdienu, ap bērnu un ap suni. Drošības sētiņas un skatās mierīgi, varbūt ēd savu maltīti, kamēr bērniņš arī ēd. Ja? Tātad suns nepiedzīvo šīs sliktās pieredzes, kad mēs esam sastresojušies, mēs cenšamies viņu aizdzīt prom. Tā ir atkal tāda mierīga paralēla būšana, kas būtībā jau es uzskatu, ka pirmo dzīves gadu, ja mēs runājam par pirmajiem, teiksim, pat 2 gadiem, tad vairāk viņiem ir jāmācās tāda neutralitāte vienam otru. Mums ir visa dzīve, lai suns un bērns kļūtu par draugiem. Bet, ja mēs viņus nemitīgi pirmajos 2 dzīves gados ieliekam tādā saspiestā komunikācijā, no kuras nevienai pusē, ne otrai pusē ir laba pieredze, kāda draudzība tur var veidoties. Jā. Draudzība pamatā ir par drošību, par jušanos droši vienam ap otru, vai ne? Brīvi un droši. Un tieši tas mums ir jānodrošina. Labi, šeit vairāk par suņiem, tad tas mums šeit sunim ir jānodrošina. Tādēļ, jā, pirmos 2 dzīves gadus es redzu vairāk kā tādus neitrālus vienam ap otru, kur pieaugušais ārkārtīgi daudz iesaistās, un tas nav viegli. Tas nav stāsts par to, ka vienu reizi nostāšos pa vidu un visi viņi vairs neies nekad kopā. Tas ir tieši tā, konsekvence. Atkal, vienmēr runājot par suņu apmācībām, svarīgākais būs konsekvence. Un šeit ir tieši tas pats. Jā. Ko tu domā par šiem pirmiem 2 gadiem? Tu arī minēji tieši par to norobežošanu ap ēdieniem. Tad droši vien arī varētu piebilst, ka tas ir vēl viens variants treniņam, ja mēs gribam, protams, bez norobežošanas, nenorobežojam, bet tad mums ir jāveic treniņš. Pirms tam jau preventīvi vēlams, nevis situācijā, kad bērns ēd un sāk ar to ēdienu mētāties, ja, ka mēs tātad mācam sunim neķert, negrābt visu pirmkārt no zemes, kas nokrīt uz zemes, ja, kad viņam ir jāgaida atļaujošā komanda, ja jūs ļausiet, ja nē, jo, protams, ka pārsvarā bērnam ir veselīga pārtika, bet iespējams jūsu sunim ir alerģijas un arī veselīgu pārtiku lielāko daļu viņš nevar ēst, vai ne? Attiecīgi tad pavisam noteikti šī impulsu kontrolas trenēšana, apnēšana no zemes ir ļoti svarīga un preventīva jau, kas ir pirms tam jāīsteno. Un otrs arī ir, un te atkal ir tāda apusēja apmācība gan bērnam, kad viņš jau ir mazliet tāds aktīvāks un jau sāk mācīties staigāt, ja, un ņem kaut kādus ēdienus rokās, gan arī sunim mācīt un parādīt šīs robežas neķert un negrābt ārā, tātad sunim neķert un negrābt ārā no bērna rokām ēdienu, savukārt bērnam arī tad, kad viņš ir ar to ēdienu kaut kur nobāzēties vienā vietā, lai nav tā, ka mēs sunim mācam it kā neēst no bērna, bet tas bērns tikmēr tad visu laiku skrien ar suni un degunu viņu kacina. Un tas atkal kopumā, protams, ka iemācīt to visu var, bet manuprāt, ka tas ir tā negodīgi pret konkrētu vienu pusi, kas ir suns. Jā. Tas, ka mēs suņiem varam ļoti daudz ko iemācīt, tas ir pašsaprotami, bet te ir, manuprāt, arī jāatcerās, ka tomēr bērns ir vēl attīstītāka būtne kā cilvēks, vai ne? Līdz ar to īstenībā mēs varam 5 reizes vairāk iemācīt bērnam, lai viņš augtu tiešām tādā
foršā apziņā, sapratnē un cieņpilnās attiecībās ar suni arī turpmākos gadus. Ja? Un tāpēc tās robežas un noteikumus varam parādīt jau arī tieši saistībā ar šo ēdienu. Ar ēdienu esam pie galda. Vai tad, kad bērns jau smuki varēs izkomunicēt, tad jau mēs viņiem mācām šos rokas signālus vai konkrētas komandas dot sunim, bet tas nāks tad, kad viņi spēs jau sakarīgāk to izkomunicēt, vai ne, un spēs iemācīties šīs komandas. Līdz tam tas ir par vienkārši veiksmīgu menedžmentu. Vispār, visa dzīve saistībā ar suni ir par veiksmīgu menedžmentu, tāpat kā par bērnu, un it īpaši suns bērns tēmā. Tas ir viss par veiksmīgu menedžmentu mums visiem. Un ja reiz Līga sāk runāt par vairākām praktiskām lietām, ko varam sunim mācīt, tātad šo rokas signālu vai treniņš nēšanai no zemes, gribu pastāstīt, ka esam sagatavojuši arī online kursu par tēmu suns un bērns. Saukšu to par sezona 1, kā sagatavot suni mazuļa ienākšanai ģimenē. Tieši šīs vērtīgās prasmes, kuras attīstīt sunim vēl pirms bērniņš ir ienācis ģimenē vai tajā laikā, kad bērns ir visam nesen ienācis ģimenē. Ja? Tātad stāstīšu gan diezgan daudz teorijas, kas būtu svarīga vecākiem apgūšanai, gan arī mācu dažādas praktiskas lietas. Jūsu tempā varat iet visam cauri, mācīties, mēģināt pielietot šīs praktiskās lietas, kur arī ir iekļautas dažādas komandas un dažādas prasmju attīstīšanas sunim, lai gan viņam, gan jums būtu vieglāk šajā jaunajā dzīves posmā. Jā. Tā kā online kurs būs tiešām praktisks, teorētisks, noderīgs, tā kā visiem vecākiem jaunajiem visam noteikti iesakām sirdsmieram un tiešām tādām veiksmīgām zināšanām. Bet ar šo mēs arī noslēgsim mūsu šīs reizes podkāstu. Un tad jau tiekamies citās epizodēs. Un paldies, ka klausījies un droši dalies arī ar šo epizodi. Paldies, un tā! Yes, atā!